Tātad labdien, cienījamie klausītāji un skatītāji. Es ceru, ka prezentācija viss kārtībā. Šodienas prezentācija par Latvijas Padomju Rakstnieku Savienības biedru braucieniem 70. gados ir daļa no plašāka nesen uzsākta pētījuma par Latvijas Padomju Rakstnieku Savienības biedru braucieniem padomju periodā no 45. Līdz 85. Gadam. Un šodienas prezentācija atspoguļo šobrīd savākto materiālu. Pētījums tiek izstrādāts valsts pētījuma programmā Humanitāro zinātņu un digitālie resursi. Projekta Humanitāro zinātņu un digitālo resursu integrācija un attīstība ietvaros. Padomju okupācijas laikā ceļošanas iespējas ārpus Padomju Savienības bija ierobežotas, kardināli mainot cilvēku ikdienas paradumus un ceļojumu galamērķus. Tomēr bija sabiedrības daļa, kura varēja baudīt daudz plašākas sadzīves un materiālās privilēģijas, tostarp ceļošanu, regulārus komandējumus, privātus un ārstniecības brauciens. Viena no šādām grupām bija radošā inteliģence, tātad arī rakstnieki. Latvijas Padomju Rakstnieku Savienības biedra status deva iespējas braukt radošos komandējumos gan pa Latviju un citām Padomju Savienības republikām, gan doties braucienos uz rietumiem un eksotiskākām zemēm. Šodienas referātā aplūkošu un analizēšu Rakstnieku Savienības biedru braucienus ārpus Padomju Savienības, šo braucienu aspekts un tendences 20. Gadsimta 70. Gados, un Rakstnieku Savienības biedru braucienu ir apkopota balstoties Latvijas valsts arhīva, Latvijas Padomju Rakstnieku Savienības sekretariāta un partijas pirmo organizācijas biroja sēžu protokolos. Tā ir tikai daļa no arhīvu materiāla, kur var būt priekšstatu par Rakstnieku Savienības biedru braucieniem. Līdz ar to šodienas referātā es nepretendēju aplūkot un apzināt pilnīgi visus braucienus ārpus Padomju Savienības 70. Gados. Un tiklīdz arhīvu būs atkal pieejama, šī izpēta noteikti ir jāturpina vēl ar citu dokumentu apkuvi. Tātad braucienu uz ārzemēm padomu laikā, kā zināms, atradās pilnīgā Padomju Savienības komunistiskās partijas kontrolē, gan izejošā, gan ienākošā turisma organizācija notika centralizēti, pamatojoties uz komunistiskās partijas lēmumiem un direktīvām. Staļina laikā izejošais turisms nenotika, uz ārzemēm šajā laikā varēja tikt tikai dažādu delegāciju sastāvā vai komandējumu statusā. Savukārt, sākoties destalinizācijai, parādījās daudz lielāka iespēja ceļot vispirms uz tuvākajām socialistiskajām valstīm un 50. 60. Gadu mijā arī uz tā saucamajām kapitalistiskajām valstīm. Lai arī šajā laikā komunistiskās partijas politika attiecībā uz ceļošanu ārpus Padomju Savienības kļuva mazliet liberālāk, bet arī tad Vissavienības akcionāra sabiedrība Intūrists un arodbiedrība Centrālā padoma izdeva daudzas pavēles, rīkojumus un instrukcijas, kurās noteica kārtību, kā jākomplektē turista grupas braucieniem uz ārzemēm, kāda ir šo grupu vadītāja pienākumu un privilēģijas, kādas un kam jāsniedz atskaites pēc atgriešanās no ārzemēm. Un tātad, lai dotos Rakstnieku Savienības biedrs, lai varētu izbraukt ārpus Padomju Savienības, vispirms bija nepieciešams raksturojums rekomendācija no darba vietas vai mācību iestādes, ko parakstīja šīs iestādes vadītājs. Rakstnieku Savienības gadījumā tātad tas bija valdes pirmais sekretārs vai šī sekretāra vietnieks. Tad bija jābūt parakstam arī no partijas pirmo organizācijas biroja sekretāra vai tā vietnieka un arodbiedrības. Un braucienos uz ārzemēm varēja izbraukt politiski pārbaudīt un morāli noturīgi bieda. Tādam bija jābūt tam lēmumam. Kandidātu atlase ārzem braucieniem notika Rakstnieku Savienības partijas pirmo organizācijas biroja sēdēs un raksturojumā rekomendācijā parasti īsi izklāstīja biogrāfiju, minēts cik reizes un kur persona bijusi ārzemēs vai braucieni notikuši bez problēmām. Kā arī īpaši akcentēts braucēja pozitīvās īpašības, uzsverot aktīvu dalību sabiedriskajā dzīvē, tātad partijas darbā, komjaunātnes organizācijā, arodbiedrībā, tāpat uzsvērt politiskā atbilstība un disciplīna. Un šeit mēs redzam tātad fragmentu no Ārijas Elksnes raksturojumu, kur arī tātad mēs varam gūt informāciju par vietām ārpus Padomju Savienības, kur tad viņi ir iepriekš bijusi, un šādā veidā tad tas ir mazliet mazs fragments, tātad ir arī tas viss raksturojums. Bet raksturojums, protams, bija tikai sākums.
Tālāk tas tika nosūtīts uz komunistiskās partijas rajonu vai pilsētas izpildu komiteju, kuras sekretāram tas arī bija jāparaksta. Un rajonu vai pilsētas komitejā notika arī intervija ar braucēju. Un savukārt pretendents turismu braucieniem vēl izskatīja arī arotbiedrību komisiju. Tālāk šie dokumenti tiek virzīti arī uz vietējo valsts drošības komiteju, kur bija jāsaņem apstiprinājums. Un ja no valsts drošības komitejas apstiprinājuma nebija, tad uz ārzemēm izbraukt nevarēja. Ja viss bija kārtībā, tad tālāk akcepts bija arī jāsaņem no komunistiskās partijas centrāla komitejas izbraukšanas komisijas, un ja lēmums bija pozitīvs, tad dokumenti vēl tālāk tiek nosūtīti uz Maskavu. Maskavu ārzem braucienu komisija galīgā, bet tas bieži bija jau formālā lēmuma pieņemšanā. Protams, ka ceļošana ietekmēja arī tā brīža Padomju Savienības iekšpolitiskā un ārpolitiskā situācija. 20. Gadsimta 70. Gadi ir detantas laiks, kad augstā kara saspīlējums starp Padomju Savienību un Amerikas Savienotajām valstīm mazinājās un vērojams atslābums abu lielvalstu attiecībās, kas labvēlīgi ietekmē turismu, dažādu biedrību apmaiņas brauciens un tam līdzīgi. Kā izpētījusi kanādiešu vēsturniece Anna Gorsača, tad 70. Gadā vairāk nekā 1,8 miljonu padomju pilsoņu ceļoja uz ārzemēm. Savukārt 1985. Gadā šis skaitlis jau bija pieaudzis līdz pat 4,5 miljoniem. Turklāt šajā laikā pieauga arī padomju pilsoņu sociālā labklājība, bija vairāk iespēju un brīvā laika ceļošanai. Rakstnieku savienības biedri ārpus Padomju Savienības braucienos devās tātad PSRS Rakstnieku savienības delegāciju sastāvā. Tie bija braucieni no Latvijas un ārzemju kultūras sakaru biedrības, Latvijas komitejas kultūras sakariem ar tautiešiem ārzemēs, Latvijas miera aizstāvēšanas komitejas, kā arī dažādu starpvalstu draudzību biedrību uzdevumā. Plašākās kultūras delegācijās, piemēram ar kori, kā arī tie bija vienkārši turismu braucieni izmantojot intūristu piedāvātos maršrutus. Īpašos gadījumos arī tātad braucieni pēc privāta ielūguma bija. Pamatojoties uz Rakstnieku savienības dokumentos savākto materiālu, es esmu izveidojis, tātad šeit jūs cerams arī redzat, Rakstnieku savienības biedra braucienu karti 20. Gadsimta 70. Gados, lai varētu vieglāk aptvert braucienu geogrāfiju un intensitāti, kā arī biedrus, kur ceļojuši visbiežāk. Kā redzam, karti ir pārpildīti, šeit, protams, nav kartēta Padomju Savienība, tikai ārzemes, un braucieni ir faktiski gandrīz visos kontinentos, bet, protams, visvairāk Eiropā, tātad Austruma Eiropā un Centrālajā Eiropā. Un braucienus šo referātam esmu tātad iedalījusi trīs grupās. Pirmajā grupā ir braucienus socialistiskajām valstīm, tātad Bulgārija, Čehoslovākija, Polija, Rumānija, Vācijas Demokrātisko republiku, Ungārija, Dienvidslāvija, Kuba, Vietnama, Mongolija. Otrā grupā būs braucieni uz kapitalistiskajām valstīm, runājot padomu laika, tātad terminoloģijā tā būs Amerika, Kanāda, Austrālija, Francija, Lielbritānija, Vācijas Federatīvā republika. Un trešajā grupā esmu pati salikusi tādu kā miks kopā, kur būtu padomjas pilsoņu izpratnē eksotiskas valstis, kā Filipīnas un Turcija, piemēram, gan arī tā laika jaunatīstības valsts, kā Indija, Āfrikas valsts, Laos, Kambodža un tam līdzīgi. Tagad apskatot pirmo grupu, socialistiskās valstis, redzam tātad kartē, šeit ir ar zvaigznītēm visi intensīvākie braucieni, kur ir bijuši, tātad tie ir bijuši uz Vācijas Demokrātisko republiku, uz Poliju, uz Čehoslovākiju, uz Rumāniju, tikpat spilgt arī diezgan ir Ungārija, Bulgārija, tātad šie ir tie braucieni, kuri ir bijuši visbiežākie un visvairāk. Un Krievu vēsturnieki Igors Orlovs un Aleksejs Popovs izpētījuši, ka tieši apmaiņas starp socialistiskajām valstīm bija Padomju Savienības starptautiskā turisma pamatā, un tātad 80% braucieni bija tieši uz šīm te valstīm, jo arī šo valstu struktūras, kas atbildīgs par starptautisko turismu, bija institucionāli līdzīgs Padomju Savienībai. Tātad šīs bija padomju pilsonim un, protams, arī tā skaitā rakstniekiem vispieejamākās valsts, kur tad braucieni notika visbiežāk. Un šo valstu pieejamību arī apliecina rakstnieku un publicista Andreja Dripes paustais, ka braucienu šīm zemēm apskatāmajā laika posmā jau vairs īsti nekas neskaitās, tās nav ārzemes un padomu cilvēks jau ir pieradis,
Citēju, daži turisti gandrīz vai kauns stāstīt par iespaidiem Bulgārijā, Polijā, Vācijas Demokrātiskajā Republikā vai Čekoslovākijā, jo tās valstis jau visi pazīst, tur dzīvo tāpat kā pie mums, par to jau tik daudz rakstīts un tādēļ nav ko velti vēlreiz pieminēt. Citāta beigas. Šeit arī esmu izveidojusi tādu apmeklētāko socialistisko valstu top 10 un rakstnieku savienības, kur var redzēt tātad to intensitāti, cik biedri un cik braucieni ir bijuši 70. Gados uz šīm te valstīm. Un tātad rakstnieku savienības biedri braukuši ir gan uz šīm valstīm turismu braucienos, gan tie ir bijuši komandējumi ar nolūku stažēties, piedalīties semināros, vasaras skolās, kultūras pasākumos, arī kongresos, plēnumos. Un savukārt tieši kvalifikācijas celšanas nolūkos visvairāk brauc tulkotāji. Un kā mēs redzam, pēc tabulas visapmeklētākā ir bijusi Vācijas Demokrātiskā Republika un daudz braucienu tieši arī bija uz Rostoku, kas bija sadraudzības pilsēta. Tātad no tulkotājiem profesionālos nolūkos visvairāk brauca tulkotāja Ērika Lūse, bet arī Elza Grīnberga. Un šeit mēs redzam fragmentu, es nelasīšu vienkārši ilustrācijā, kāda bija atskaita viņai pēc kārtējā komandējuma. Savukārt arī braucot kā turistam uz Vācijas Demokrātisko Republiku, kā atzīmē Krievu vēsturnieks Igors Orlovs un Aleksejs Popovs, 70. Gados bija jau pieejami vairāk nekā 50 turismu maršruti, savukārt 80. Gados jau tādi bija 60. Un vēl viens būtisks aspekts, kāpēc Vācijas Demokrātiskā Republika bija tik populāra turisma vieta, ir arī ar otro pasaules karu saistītā tematiskā līnija, jo turistiem bija populāra gan arī obligāta memoriālo kompleksu, muzeju apmeklēšana un citu tātad politiski, ideoloģiski svarīgu objektu apmeklēšana. Un šeit, piemēram, arī rakstnieks Miervalds Birze, kas kara laikā atradās koncentrācijas nometnēs Salaspilī un Buchenvaldē vairāk kārt uz Vāciju aicināts tieši uz dažādiem otrā pasaules kara piemiņas pasākumiem. Piemēram, tā laika terminoloģijā definēts, ka viņš kā lielā tēvijas kara veterāna komitejas sastāvā ir devies uz starptautisko fašismu upurs piemiņas pasākumu un citiem tam līdzīgiem pasākumiem. Vēl atgriežoties pie šīs te tabulas, par citām socialistiskajām valstīm runājot, jāatzīmē, ka populārs braucienu mērķis arī bija Čehoslovākijā, tieši kūrortu pilsēta Karlovī Varī, kur ārstniecības nolūkos arī devās bieži rakstnieku savienības biedri, un šajā laikā ir ziņas par Imanta Ziedoņa braucienu, par Jāzepa Osmaņa, Ērikas Lūses. Tāpat arī bieži vērojam braucienu uz sadraudzības pilsētām Šķečina Polijā un Rusi Bulgārijā. Nākamā tātad grupa ir braucienu uz kapitalistiskajām valstīm un jāsaka, ka rakstnieku savienības biedri vidū braucienu uz rietumiem ir mazāk salīdzinot, protams, ar sociālistiskām valstīm. Un pēc dokumenta analīzes vairāk braucienu uz tabulā redzamajām rietumu valstīm šajā laikā ir delegācija sastāvos caur dažādām jau minētajām organizācijām no Latvijas un ārzemju draudzības un kultūras sakara biedrības no starpvalstu draudzību biedrībām ar Padomju Savienību, no Latvijas komitejas kultūras sakariem ar tautiešiem ārzemēs, tātad tās bija specializētas grupas, kā mēs te redzam Amerika, Kanāda, ko arī plašāk pētījusi ir literatūras zinātniece Eva Eklāja Kristsone. Un rakstnieku braucieniem uz ārzemēm delegācijas sastāvos, protams, bija ideoloģiski politisks mērķis propagandēt Padomju Savienības sasniegumus, kultūru un padomju literatūru, kā arī dibināt kontaktus un izpētīt trimdā esošo situāciju. Un te pirmajā vietā tātad arī redzam starp rakstnieku savienības biedru apmeklētājām rietumu valstīm ir otra Vācija, tātad Vācijas federatīvā republika. Tā gan bija trīsreiz mazāk apmeklēta nekā Vācijas demokrātiskā republika. Un uz to arī varēja pārsvarā doties ar nolūku piedalīties konferencēs, semināros, simpozijos,
Te mēs arī redzam tādu plašāku dramaturgu Pēteru Pētersonu atskaiti par viņam ekskluzīvu iespēju piedalīties dramaturģijas seminārā Vācijas Federatīvajā Republikā 1978. Gada septembrī. Un tātad viņš sniedz atskaiti un par to, ka tātad tā ir tiešām bijusi reta iespēja mazliet gan naiva viņa brīnīšanās par to, kāpēc uz šādos ārzemju komandējumos no rakstnieku savienības var doties tikai daži biedri, nevis visi. Tā kā atskaits par šādiem braucieniem uz rietumiem ir maz, bet tās, kas pieejams rakstnieku savienības sekretariāt sēž protokolos visumā ir pozitīvs, te mēs redzam arī dažus fragments, arī nelasīšu, tad tie ir ilustratīvi, ka nu, atskaitēs vismaz rietumu vidi nav raksturota negatīva, atraucēja ir uzņemta laipni, diezgan bieži uzsvērts gan, ka viņiem nav bijis sevišķi daudz laika, lai apskatītu pilsētas vairāk, tātad akcentēts, ka tie noteikti nav bijuši turismu braucieni. Un vēl arī zīmīgi, ka tiešām visi kā sarunājuši arī atskaitās, ka nekāda provokācija no turienas iedzīvotāju puses arī nav bijis. Tātad viss ir bijis kārtībā. Nu, tad arī vēl par trešo grupu, ko es esmu salikusi kopā braucienu uz eksotiskām un jaunatīstības valstīm. Nu, tie tad arī ir vienkārši turismu braucieni ar vēlmu aplūkot eksotiskākas zemes, gan arī braucieni dažādu delegāciju sastāvos. Nereti braucienu nolūks ir sagatavot reportāžu, aprakstu kādam preses izdevumam. Kā redzams, populārākās ir tajā laikā arī Āfrikas valstis un valstis, kurās nesen nodibinājies socialistiskais režīms. Tātad šeit ir tās valstis. Un šeit mēs redzam arī atkal Andreja Dripes fragmentu no apraksta par viesošanos Jemenā. Tātad viņš arī tātad ļoti bieži savus ceļojumu iespaidus un apraksts ir publicējis. Tātad tie ir vai nu īpaši speciāli kā pasūtījumu darbs jāsagatavo presē. Tātad te ir fragments par viņu viesošanos Jemenas Tautas Demokrātiskajā Republikā, kurā pavisam nesen 70. Gadā viņa bija kļuvusi par komunistisku valsti, atbrīvojoties no Britu impērijas. Dripi raksta, ka šajā jaunajā valstī viņi ir pirmie padomi pilsoņi, un ka padomi savienība, protams, nedrīkst likt vilties šo valstu iedzīvotāju cerībām, un tā noteikti steigsies jaunajai valstī palīgā. Tātad bija nereti šie te arī apraksti ir tādi ideoloģiski pareizi, un arī mēģinot parādīt kapitalistiskās pasaules trūkumus. Faktiski, caurskatot dokumentus un ieskatoties arī 80. Gadu braucienos, var teikt, ka uz ārzemēm šajā laikā 70. Gados brauc vieni un tie paši rakstnieku savienības biedri. Ir arī tāda daļa, kas neceļo vispār. Protams, ir atsevišķi jāskatās rakstnieku biogrāfija un partijas piederība, bet dziļāk neaplūkojot 70. Gadu braucēju motīvus, te mēs redzam tādu arī kā top desmitnieku, kurā augšgalā ir Žanas Grīva, Imants Ziedons, tos pakomentēšu mazliet nākamajos slaidos, bet brauc tad arī Līja Brīdaka, Gunārs Cīrulis, jāsaka, ka Līja Brīdaka un Gunārs Cīrulis arī ir, Līja Brīdaka bija līdz 72. Gadam rakstnieku savienības valdes sekretāra Gunārs Cīrulis vēlāk, tātad viņi ir arī rakstnieku savienības amatpersonas, un bieži šie braucieni ir tiešām dažādi delegācijas sastāvos uz kongresiem un dažādām sanāksmēm, tā kā viņi ceļo bieži, tad seko Ērika Lūsa Jāzeps Osmans, Ērika Lūsa jau minēja kā tulkotāji, ļoti bieži brauc uz Vācijas Demokrātisko Republiku stažēties, savukārt Jāzeps Osmans ļoti regulāri faktiski apmeklē Poliju, jo viņš arī tulko no poļu valodas, tad jau minētais Andrejs Dripe, Andris Vējāns, Mārš Čaklais un Pēters Zirnīts ir tātad šie te biedri ir tie, kas ceļo visbiežāk. Nu, tātad mazliet vēl pakavējoties arī pie šiem te diviem līderiem, Žanis Grīva, par ko vēstīja pagājušajā gadā Liepājas konferencē, bet te konkrētāk par viņa braucieniem. Viņam pārsvarā šie braucieni tātad ir komandējumi, un viņš nebrauc no rakstnieku savienības, bet padomu miera aizstāvēšanas komitejas, kā arī citās delegācijās. Nu, tātad viņam ir ekskluzīva iespēja ļoti daudz, kur braukt. Piemēram, uz Spāniju viņš devās no padomu un ārzem draudzības un kultūras sakaru biedrības uz Vietnamu no padomu miera aizstāvēšanas komisijas, uz Čehoslovākiju arī devās uz vispasaules miera plēnumu.
Te ir arī jāizceļ īpaši privilēģija šie te kruīzi, kur arī nevarēja doties jebkurš katrs, jā, tātad kruīzi, tātad tā jau ir tādā augstākā ceļojuma pakāpe, teiksim, gan kruīzi ne tikai pa Baltijas un Ziemeļjūru, bet bija arī kruīzi pa Vidusjūru, un tātad tātad ekskluzīva iespēja redzēt ārzemes. Nu jā, un tātad, teiksim, uz Somiju, viņš arī dodas padomju miera aizstāvēšanas komitejas sastāvā uz Bulgāriju, uz grāmatu dekādu. Jāsaka, ka varbūt šeit liekas, ka te ir pārāk maz braucieni, bet vēl jāpiebilst, ka visi šie te biedri regulāri ceļoja pa visu padomju savienību uz citām padomju savienības republikām, un faktiski tātad tā ceļošana viņiem ir ļoti intensīva, un nākamais ceļotājs Imants Ziedonis ir ceļojis ļoti, ļoti daudz, viņam ir daudz braucienu uz padomju savienības iekšieni, uz Tadžikistānu, uz visādām republikām, un ja skatās gada griezumā, viņš noteikti gada laikā ir devos ļoti, daudz braucienos. Bet te konkrēti tātad es esmu izcēlus tikai ārzem braucienus, un pamatā tātad braucienu uz socialistiskām zemēm arī ir bijuši padomju savienības, rakstnieku savienības delegācijas sastāvā uz Bulgāriju, viņš arī ir devies ārstniecības nolūkos. ASV Kanādas brauciens ir bijis kultūras sakaru komitejas, savukārt pēdējie divi, 78. un 79. Gada braucieni uz Japānu, tātad uz Kobi un Filipīnām ir braucieni kopā ar Kora Avesol. No padomju un ārzem draudzības un kultūras sakaru biedrības un šie braucieni iespēja fiksēt periodikā, kā arī pilnā apjomā lasām Imants Ziedoņa rakstu 5. Sējumā. Tātad apzinot rakstnieku savienības biedra 70. Gada ārzem brauciens pašreizējā tēmas izpētes līmenī var teikt, ka ar katru gadu brauciena intensitāte pieauga. Kopumā 70. Gados ir veikta aptuveni 286 braucieni, vidēji gadā uz ārzemēm tie ir 29 braucieni, braucieni aptver plašu geogrāfiju, tomēr visvairāk braucieni ir uz socialistiskajām valstīm, kā jau jūs redzējāt, sevišķi uz Vācijas Demokrātisko republiku Poliju. Rakstnieku tūris un braucienu dokumentos fiksēti daudz mazāk, tie ir vairāk komandējumi ar mērķi dibināt kontaktu, sadraudzību ar citu tautu literatūru, delegācijām, propagandēt latviešu padomu literatūru, tie ir braucieni uz dažādiem semināriem, simpoziem, kongresiem. Latvijas padomu rakstnieku savienības biedra 70. Gadu braucienu izpēta vēl jāturpina, apkūstot vēl citus dokumentus un publikācijas periodikā. Paldies par uzmanību!